Re, viss ēters ir te! Odesa ir trešā lielākā Ukrainas pilsēta pēc iedzīvotāju skaita. Dēvēta par Melnās jūras pērli, tā vienmēr bijusi iecienīts turisma galamērķis. Ritot Krievijas uzsāktā kara 19. Dienai, priekšplānā ir tās strateģiskais nozīmīgums. Odesa līdz šim nav piedzīvojusi tādus iznīcinošus uzbrukumus, kā piemēram Harkivu vai Mariupoli, bet trauksmes un gatavības līmenis ir augsts, un odesieši ir gatavi aizstāvēt savu pilsētu. Mēs šorīt esam sazinājušies ar Aleksandru Velmoško, Odesas teritoriālās aizsardzības vienības pārstāvi. Dobrē jūtra! Dobrē jūtra! Labrīt. Skažiķi, pažalstā, kakā ir situācija vaģēs nā etat moment? Sakiet, lūdzu, kāda ir situācija Odesā šobrīd? Šobrīd kolēģi stāsta, ka Krievijas karakuģi ir parādījušies uz horizontu. Da, no jaņi būtu kamiņi ķiravaģi pra kurs, kaņiešana no... Es nekomentēšu par kursu, bet Krievijas kara kuģi tie patiešām ir Melnajā jūrā, un jūs tos redzat. Sakiet lūdzu, kā jūs vērtējat apdraudējumu tieši, kas nāk no šiem kuģiem? Nacionālās drošības sekretārs Daņīlovs apgalvoja, ka tiek gatavota aizsardzība Odesas apgabalā. Mums ir ar ko viņus sagaidīt, gan bruņoties spēki, gan teritoriālā aizsardzība. Un tieši par teritoriālo aizsardzību gribēju jautāt. Es nejautāšu, varbūt kāds ir sastāvs, cik ir cilvēku, bet cik spēcīgi ir šie spēki tieši teritoriālā aizsardzība Odesā? Odesā šobrīd un Odesas apgabalā atrodas vairākas brigādes, kas ir Ukrainas bruņoto spēku sastāvdaļa. Tā ir pilnvērtīgas vienības, un tās ir veidotas tā, ka tur praktiski nav cilvēku bez militārās pieredzes, un ir daudz brīvprātīgo. Tik daudz arī tādus cilvēkus turpat neņēma, kuriem nebūtu kādas militārās pieredzes. Un ir arī tieši brīvprātīgo un civiliedzīvotāju formēta teritoriālā aizsardzība, un tā nodrošina pretestību jau kopš 14. Gada. Šobrīd šīs teritoriālās aizsardzības vienības vēl nav izrādījušas savu spēku, bet ir bijis arī nepieciešamība aizsargāties visā Eiropas teritorijā. Tā ir aprīkota ar mūsdienīgu aprīkojumu, arī prettanku aprīkojumu. Да, в новостях вот каждый день читаем про диверсионно разведывательные группы. Ziņās katru dienu lasām par diversijas izlūk dienas spēkiem, kurus arī aiztur dažādās Ukrainas pilsētās katru dienu. Jā, Odesā arī šos diversantus aiztur, taču vairāk tos aizturēja pirmajās kauju dienās, bet Odesā ir bijuši divi vai trīs tādi gadījumi, es nevarēšu pateikt konkrēti, bet tieši pret šādiem diversantiem aizsardzība ir viens no teritoriālās aizsardzības uzdevumiem. Un runājot par Odesu, Odesa vienmēr ir bijusi kosmopolītiska pilsēta, tur ir daudz dažādu cilvēku. Kāda ir atmosfēra pilsētā? Atmosfēra pavisam vienkārši visi, kas paliek pilsētā. Viņi sūta Krievijas kara kuģi zināmā virzienā. Un mēs fokusējamies uz galveno, ka tā ir Ukraiņu pilsēta Odesa un mūsu valsts, un mēs to pasargāsim, un nevienam nav nekādu tiesību šeit ierasties ar saviem lielgabaliem, ar saviem kuģiem. Ziniet, Krievijā vēl aizvien ir daudz cilvēku,
kuri netic, ka Ukrainā norisinās īsts, ļoti brutāls karš. Jo tā propaganda no Krievijas ir ārkārtīgi spēcīga. Ko jūs gribētu pateikt šiem cilvēkiem? Es viņiem neko negribu pateikt, viņiem būs jānotic tam, ka viņiem, tātad vai nu viņi ir pret karu, vai nu viņi ieradīsies šeit, un mēs viņus sagaidīsim ar ieročiem. Un vēl kāds jautājums, ja 19. kara diena. Aleksandr, ko jūs šobrīd jūtat? Es esmu dusmīgs, mums viņi ir apnikuši, viņiem ir jāizvācas un jākapitulē. Jā, mēs visi ceram, ka šis karš beigsies iespējami drīz. Ir arī jaunumi, ka iespējams kādi pozitīvie signāli attiecībā uz sarunām starp Ukrainu un Krieviju. Varbūt tā. Tās arī ir vēstis, kuras jūs gaidāt. No vienas puses, jā, gaidām, bet šodien, piemēram, būs vēl pārunas starp Ukrainu un Krievijas delegāciju. Iespējams, ka būs kaut kas pozitīvs, taču tas ir mazticami. Iespējams, nav pat nekādu rezultātu attiecībā uz sarunām par humanitārajiem koridoriem, piemēram, Mariupolē. Krievi apšauj cilvēkus, autobusus, evakuācijas, kuri cenšas evakuēties. Un tāpēc ir atšķirības starp to, ko viņi saka un reāli dara. Viņi saka, ka ir gatavi izveidot humanitāros koridors un pēc tam tos apšauj. Lūk, tāds ir arī līmenis šobrīd pārunām, kādas vispār ir iespējams ar Krieviju. Es vēlreiz aicinu viņus aiziet no Krīmas, no Donbasas un kapitulēt. Aleksandri, kā jūs teicāt, Odesa ir gatava par sevi pastāvēt un aizsargāties. Paldies jums liels par sarunu. Šorīt un durieties. Turēsimies. Slava Ukrainai. Aleksandrs Velmoško, Odesas teritoriālās aizsardzības vienības pārstāvis tiešraidē no